Mēs runāsim par mācību un akadēmiskās vides uzlabošanu, kam ļoti būtisks ir partneru un mecenātu atbalsts. Tādu piesaistot Latvijas universitātes fondam pēdējā gada laikā izdevies uzsākt vairākus nozīmīgus un ambiciozus projektus. Jā, tie ir būtiski ne tikai akadēmiskajai kopienai, bet arī plašākai sabiedrībai, jo tie celtu Latvijas universitātes iespējas būt par vienu no vadošajām universitātēm starptautiskā mērogā. Lai izvaicātu par šiem projektiem un mecenātismu nozīmi, uz studiju šorīt esam aicinājuši Latvijas universitātes padomes priekšsēdētāju un Universitātes fonda valdes locekli profesori Mārci Auziņu. Labrīt! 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 Tiesa gan sākumā mēs arī jums vēlētos vaicāt par šodienas aktuālo jautājumu izglītības jomā. Šodien pedagogi pulcēsies piketā pie valdības nama. Uz ko tas, jūsprāt, norāda jau arī otro gadu pēc kārtas? Tas pats jautājums novad pie protestiem, pie piketiem. Kādēļ? Un uz ko tas norāda? Ne, nu, droši vien, ka tas norāda, ka tā sistēma līdz galam sakārtotu nav, ka viedokļi joprojām izglītības organizatoru vidu un to cilvēku vidu, kas šo procesu reāli nodrošina, atšķirās. Es domāju, ka mēs varētu šo stāstu turpināt arī par augstskolu pedagoģiju, jo tur arī ir jautājumi, kuri ir jārisina augstskolām kopā ar ministriju. Bet nu, mana personīgā sajūta ir tomēr, ka laikam ejot uz priekšu, tendence ir pozitīvas. Protams, mēs nevaram sagaidīt, ka vienas, nezinu, mēneša vai pat viena gada laikā visi jautājumi tiks atrisināti, visas problēmas tiks atrisināts. Bet, nu, ja mēs paskatāmies tā kā nevis, kā bija vakar, reāli vakar un kā ir šodien, bet paskatāmies, kā bija pirms gadu un kā bija pirms diviem gadiem, es domāju, ka tad gan skolotājiem, gan augstskola pedagogiem nu, ir jāatzīst, ka situācija virzās pozitīvā virzienā. Tā kā es būtu optimists. Jā, tad jūs domājat, optimistiski tādu pieeju liekat, jo man nekā liekas, nu, it kā visi ir vienot viedoklī par to, ka izglītības fundaments, nu, tas nav pārvērtējuma loma gan tautsaimniecībai, gan valsts izaugsmē, gan tautas attīstībai un to, ka mums ir jākļūst modernākiem, jāiet uz priekšu. Tur viedoklis it kā visiem viens, bet to kā reformēt? Tur viņi ir tik asi pretēji, ka tur jau tad ir jautājums, vai vajag asāku diktatoriskāku cirvi šajās reformās, vai jāmāk dzirdēt vienam otru, ko mēs te vienkārši kliedzam katrs savu patiesību un nedzirdam otru. Es saprotu, ka jūs tā kā velkiet uz to, ka iespējams, ka mans viedoklis ir ļoti optimistisks. Viņš ir ļoti gaišs uz visu tā kopējā fonu. Viņš ir, un varbūt tās ir arī kaut kādas manas ka tā kā personīgais skats uz pasauli, bet es gribētu teikt tomēr, ka man ļoti gribētos, lai mēs šī diskusija atdalītu racionālo kodolu no tā, kā tas ir šobrīd. Pirmkārt, mēs esam emocionāli ne tikai izglītības jomā, bet cilvēciski ļoti, ļoti sakāpināti. Līdz ar to mēs redzam, ka praktiski jebkurš dialogs pārvēršās pa jebkuru tēmu, pārvēršās tā kā ļoti asā viedokļu apmaiņā. Un šeit mums vajadzētu tomēr spēt nedaudz atkāpties solīt atpakaļ un mēģināt aiz personiskām dažādām, tā skaita apvainošanos, ambīcijām un tā tālāk ieraudzīt šo te lielo ainu. Un es tomēr arī pēc jūsu tā kā mājiena turpināšu būt optimists, jo man liekas, ka tā lielā aina nav tik pesimistiska. Mēs nemēģinām jūs pārēcīt par pesimistu, diezpās. Tas nebija tā domāts. Jā. Labi, par mecenātismu, par to mūsu šīs dienas galveno aspektu. Sarunāju visos laikos, tas, protams, ir bijis nozīmīgs instruments, bet kā ir ar mūsu laiku un ar mūsu valsti? Kā jūs iezīmējat to, protams, ar Latvijas universitātes fonda pieredzi, kā jūs praksē to izjūtat, cik liela loma ir mecenātiem? Došiņ, ka ir jāsaprot, ko mēs no mecenātisms varam sagaidīt un ko nevaram sagaidīt. Jo mēs tikko runājām par problēmām izglītībā kopumā, došiņ, ka mēs varētu turpināt no augstskolas skatu punktu par neatrisinātiem jautājumiem zinātnē un jāsaprot, ka mecenātisms neatrisinās un neizpildīs tās funkcijas, kas ir jādara valstī. Mecenāts atrod un mecenātisms atrod ļoti konkrētas nišas, ja tā var teikt, noteiktus spēku pielikšanas punktus, kur tādu vai citādu iemeslu dēļ, iespējams, ka tā nav pat valsts funkcija un nav valsts misija kaut kādu šādus jautājumus risināt. Līdz ar to mecenātismam ir tāda ļoti noteikta niša, ja gribiet
sabiedrībā kopumā, un šobrīd mēs runājam par augstāko izglītību. Ja jūs jautājat, kā šī situācija mainās, par cik man ir ar universitātes fondu bijis saistība, varbūt neesot amatos, bet dažādos manos citos pienākumos daudz gadu garumā, tad es šeit atkal būšu ļoti optimistisks. Jo tad, kad šī te mecenātisma kustība Latvijā sākās, un fondi, kā Latvijas universitātes fonds, uzņēmās šeit noteikti iniciatīvu, šī sākotnējie impulsi bija tādi, ka mūsu tautieši ārpus Latvijas, piemēram, Amerikas Savienotās valstīs, un Latvijas universitātes fondam ir nodaļa Amerikas Savienotās valstīs, bija daudz saprotošāki par to, ko nozīmē mecenātismus un kā to darīt. Šobrīd man liekas, ka situācija ir diezgan būtiski mainījusies, un nevelti, varbūt, ja es gribētu šo te ne tikai deklaratīvi apgalvot, bet ar kādu piemēru, šobrīd ir mēnesis maijs, un burtiski dažas dienas atpakaļ Latvijas universitātes fonds ir saņēmis no Latvijas, no privātpersonas, un droši vien nav nekāds noslēpums, ka tas ir Valdis Siksnis, kurš ir ziedojis 200,000 eiro Latvijas universitātes fondam, pie tam ziedojis varbūt tādā netipiskā veidā, jo tas nav tiešā veidā naudas ziedojums, tas ir viņam personīgi piederošas akcijas finanšu kompānijā Indexo. Un nereklamējot nevienu, bet tomēr man šķiet, ka šeit ir labi sajust šo te starpību, jo šī ir jauna kompānija. Sabiedrībā ir viedoklis, ka tā varētu būt perspektīva kompānija. Līdz ar to mūsu vienošanās ar mecenātu, ar Valdi Siksni, ir tāda, ka Latvijas universitātes fonds nemēģina šo uzreiz pārvērst naudā, bet tas ir ilgtermiņa ieguldījums. Mēs ceram, un patiesībā mums ir pamats optimismam, ka akciju vērtība būtiski pieaugs, un pēc gadiem 3 vai 5 šis ziedojums būs vēl daudz nozīmīgāks. Līdz ar to ir svarīgi šī mecenātismā saprast, ka tas nevienmēr ir tā, kā mēs iegūstam kaut kāds līdzekļus un uzreiz, kā latviski saka, noēdam viņus. Tas ir ieguldījums arī ilgtermiņā, un tas ir tas, kā ļoti daudzi fondi, arī Latvijas universitātes fonds darbojās. Mums ir šī te operatīvie līdzekļi, par ko mēs atbalstam zinātni, maksājam stipendijas studentiem, bet mums ir ieguldījumu daļa, kas ir izvietota dažādos finanses līdzekļos, kā ļoti, un tā ir mērām miljonos, tātad fonds ir ļoti jaudīgs, es gribētu teikt, un tas ir tāds liels skats uz nākotni, ieguldījums nākotnē. Un līdz ar to es domāju, ka arī tas ir jāsaprot, ka fonds ir tā kā ilgtermiņā. Tad tas nav tikai kaut kādas mazas lietas momentā atbalstīt. Jūs pieminējāt tādu vienu ļoti spilgtu piemēru, vienlaikus arī to, ka fonds ir iespaidīgs. Kā jūs vērtējat mecenāt Latvijā? Cik daudz viņu ir, cik viņi atsaucīgi, cik devīgi kopumā? Pirmkārt, viņu ir daudz. Tikko Latvijas universitātes fonds rīkoja mecenātu brokastis, kas bija ļoti kupli apmeklētas. Un arī tas, kas varbūt vēl kādus gadus atpakaļ nenotika, ka brokastis vēl nav tā kā beigušās, ja tā var teikt. Un mums jau mūsu atbalstītājs, iedotājs saka, tas, ko jūs teicāt, mums likās ļoti pozitīvi projekti. Par ko arī varbūt būtu vērts pieminēt kādā brīdī konkrēti projekti, ko fonds gatavojās atbalstīt, jo fonds nav vienkārši iedodiet naudu, un tad mēs izdomāsim, ko darīt. Mēs piedāvājam ļoti konkrētus virziens, ļoti konkrētas lietas, ko mecenātiem atbalstīt, un tas, ko es iesāku, brokastis vēl nav beigušās, ka mecenāti jau saka, kurš 10,000, kurš vēl kaut kādu summu ir gatavs ziedot fondam. Tas patiesībā saka, ka šī atsaucība ir liela un ļoti pozitīva. Kā jums šķiet, kas ir tā galvenā motivācija? Kas aiz tā slēpj? Jūs vienkārši vēlme palīdzēt, saredz tiešām kvalitāti, ko varētu palīdzēt, balstīt un iznest tālāk. Kas aiz tā slēpj? Droši vien katram ir ļoti dažādi motīvi, bet tāds viens kopējais, ko es varētu ieraudzīt, ka tas varbūt, ja kādā brīdī, kādā laikā tas tika uzskatīts, tā kā pienākums pareizi šā ir rīkoties. Un joprojām tas ir kaut kas, kas ir tā kā, teiksim, pareiza rīcība, bet es domāju, ka daudz vairāk tas šobrīd izpaužās tanī, ka mēs saprotam, ka izglītība ir vērtība. Ļoti daudz no mecenātiem ir saistīti ar Latvijas universitāti tādā nozīmē, ka vismaz kādā izglītības posmā studējuši Latvijas universitātē. Un tā sajūta, ka es esmu kaut ko ieguvis no šīs mācību iestādes
un ka aiz manis nāk nākošie, kuriem ir jārada atbalsts, lai viņi varētu būt tikpat veiksmīgi kā es. Un šeit patiesībā ir vēl viena niansa, ko vajadzētu ļoti labi saprast. Jo tad, kad es saku, tur 200 tūkstoši ziedojums vai nezinu, mikrotīkla kompānijas ziedojums 500 tūkstoši, varētu likties, ka mecenātisms sākās no 100 tūkstošu. Patiesībā mecenātisms sākās no dažiem eiro. Un katrs no mums dzīvē ir varbūt lielāku finansu labklājību iegūs un varbūt mazāku, bet tas nemaina šo te dvēseles sirds vēlmi ziedot, dot atpakaļ sabiedrībai savai alma mater to, ko es kādreiz no viņas esmu iegūs. Un tas ir skaistums, ka tas nav tikai atsevišķi daži ļoti turīgi cilvēki, tas ir universitātes beidzēji un ne tikai universitātes beidzēji kopīgā vēlme padarīt, nu, es tā kā nedaudz ar patostu teikšu, bet patiesībā ne tik daudz, padarīt Latviju labāku. Nu jā, tāda sava veida izglītotā kopiena, kas ar savu devumu trāpa vēl plašākai kopienai visai sabiedrībai. Precīzi, precīzi. Nu, ko paldies par šīs dienas sarunu, noteikti par atsevišķiem projektiem mēs varētu vēl garu un plašu runāt, to noteikti darīsim arī vēl kādā reizē, kad varēs izvērst varbūt šī projekta, šo projektu perspektīvu un attīstību, bet šodien tiešām iezīmējāt gan šo jauno ziedojumu, gan arī Latvijas Universitātes fonda darbu un mecenātismu Latvijā kopumā izglītības kvalitātes veicināšanā. Paldies par sarunu un lai veiksmīgi. Paldies jums. Paldies. Paldies.